Jēkabs Jančevskis, Meža vidus ļaudis, ziedoņa jaukajā embuutē. Kad lauki bija apsiēti, Krūtainen domāja, ka nosūtīs laiks braukt, apmeklēt rudas radus, uz ko Baibeli bija gaidījusi tāda ilgai un ar tādu nepacietību. Kā jau bija runāts, brauciet rietā, pakaut nede, kā arī Brāntaņa, Bāņbala un Jānis. Tā kā tā nācās palikt ceļā, jo viss ceļš vienā dienā nebija nobraucams, jo pa kaimiņiem novadījumi viņa vakarā sasniedza dzelzceļā grogu, kur palika uz naktskoļu. Pabarojuši zirgus un ļāvuši tiem atpūsties, otrā rītā brauca tālāk. Diena bija atkal jauka, sāla spīdēja un debesis siloja visā apgabalā, tik ielējās un virs ezera, kam nu pat tuvojās redzēja gulām gaiši pelēkus miglas plāķus, bet ar laiku tie kļuvuši rēnāki un rēnāki, un beidzot migla pavisam pazuda. Nezin, Zirgu staupīdami brauca lēni un nesteigdamies, visā mierā aplūkojot jauko apgabalu, kam brauca cauri un ko nu visi trīs redzēja pirmoreiz, braucot lejup, gan sālaida vietām pilnos rīkšos, bet kalnu kāpināja lēnā gaitā, tuvojoties pašai embutei. Un ieraudzot viņas plašos, augstos kalnus un dziļās krūmu, puduriem un birzēm bagātās gravas un ielējas, ļāva zirgiem iet tikai soļus, lai labāk varētu apbrīnot visus neredzētos jaukumus un nopriecāties par tiem šai skaistajā ziedoņa dienā. Vietām arī apturēja zirgus pavisam, klausydamies ilgākus brīžus, kur skaņķi un priecīgi, kā sacensdamies viena ar otru, pogāju un trikoja dažas laktīklas kas savus naktī vai agrā rīta celiņā uzsāktos ziedoņa un mīlestības svētku priekus nemitējās vēl tagad turpināt un paust brīnišķu dzīsmu un dāņu skaņās. Visiem trim ceļniekiem, kas savas ciemata apvidū tādus dzīsmu priekus nekad nedabūju dzirdēt, atkal un atkal patīkās piestāties, klausīties un priecāties. Tagad Banbeke, neko vairāk negribēja turēt veco skrāndu, skrāndu apseigu uz savas galvas. Ar kuru vīrišķu mātes pamācību, piebraucot garām šajai nesmužām pārsegusēs, lai kāds kungiņa kaunis vai izlaidies junkars, ko nejauši gadītos, kurš satikties, neredzētu viņas skaisto seju un viņa iekārotu. Viņa svīda veco villaini sev no galvas nost, teikdamās, darām to tāpēc, lai labāk varētu dzirdēt luksnīgālu pogāšanu, bet patiesībā viņa gribēja šeit skaistā apvidū un jaukā dienā. Sirdot vēl tik saldas, mīlīgas skaņas, arī pate būt skaista, jauka un mīlīga. Ja neviens cits, lai jau Jānis redzētu viņas skaisto seju, viņas graznos matus un varētu lūkoties viņas mīlīgajās acīs, ka viņa ir skaista un kas pie viņas ir sevišķi jauks, to viņa pati zināja. To viņai bija teikuši ne tikai puikas un bērni, bet arī citas meitas un meitenes, un nepatīkami viņai bija iedomājoties, ka Jānim jāskatās. Viņa skaistījās acīs cauri nokarājušos skrāndu skarām un nirbām. Gan māte par tādu vedeklis nepacietību un patikšanas kāri sevi nosūstījās, nopūkstējās. Tomēr, zinādam, to darām tikai Jānis par patikšanu, neko neiebilda, pat vēl daudz vājīgi pasmīnēja, nopiecādamās par bērnu savstarpēju mīlestību un labu saticību. Kādā vietā, kur ceļš iegriezās plašā ielajā? Un gājis mūžsā un stāstījis augstās pilspūsi, viņa ieraudzīja visā tuvumā, jājām pretī divus jātniekus. Pirmais bija vēl īstenībā jauns, skaists, kungu kārtas cilvēks, derbies klītās drēbēs, galvā grazna plakāta, puškot ar lielām, krāsainām spalvām. Viņš sēdēja brāļā, dūmakaļā, kumeļā, vienā rokā, kas bija tērta, tumšta, dūmstā, aiztnes. Otrā rokā imts nebija uzmogts, to viņš turēja tāpat starp pirkstiem, šat tad, it kā laiku pavadījot, pavicinot pa gaisu. Pie sāniem viņam skaisti makstīja, redzēja kā gārāmies zobenu ar apzeltītu spāniem. Otrs jātnieks, kas pirmajam jāja īk babeliņu iepakojā, bija vecāks izskatā, vienkāršāks ķērbā un, kā likās, nemaz nepiedrē pie kungu kārtas. Tas turēja rokās stāvus izceltu garu ķēpu, kura apakšējai gals bija iesprosts vienā kāpslī. Pirmā jātnieka zirgs ieraudzījis sev tūp priekšā braucējus, pacēla galvu uz augšu, lepni paskatījās uz maziem zemnieku circiņiem, no kuriem viens iezviedās, bet viņš uz šā zirdzienu nemaz ne atbildēja jo viņam ar tiem tikpat nekāda darīšana nevar būt. No agrākiem piedzīvumiem viņš arī labi zināja, ka tiklīdz viņš atswiedzās vai abu minēs uz kāda zemnieka zirga sveicienu, tad tu līng dabū un ciņķi ar kančuku vai piešu grūdienu, kā arī ar iemaugtiem, sārā viņam galvkaisā, kur viņš zināmā mērā bija nolaidis zemāk, gribēdams palūkoties uz svešo zirgu. Tagad viņš saprot, ka tie ir labi. Vaglušķi tāpat kā kungu cilvēki nesvecinās un nerunājis ar zemnieku ļaudīm, tāpat arī kungam zirgam nav nekāda sazvērtšanās vai sabūbināšanās ar zemnieku sirdķeļiem. Viņš tad arī lepni un cienīgi, pašapziņā gaitā soļot zemnieku pajūgam un mierīgi garām, ja viņa kungs ciešāk pievilktams pavadas viņu tieši neapturētu. Jānis ieraudzīs visā dūmā sev priekšā tādus. Tiškundziskus jātniekus, un labi zinādams, ka viņam vazumā ir tāda manta, kas sevišķi no jaunākajiem kungiem glābjama un lāčuviem glābjam uzšaujas ar saviem zirdziņiem un lai špilnos rīkšos, tā cerēdams tikt jātniekiem ātri un viegli garā. Bet tik līdz tiem jau ir blakus, tad priekšējais jātnieks pavicinādams gaisā savu rokā turēto cimdu, uzsācis tik stingri un drudzi, lai apturētu, ka zirgi jau paši no sevis apstājas. Un Jānis cepuri pacēlis, izbijās un izbrīnījies skatās uz nepazīstamo kungu. Kur tu brauc? Uzprasa kungs, lai šos ātrimērķi Jānis, labi zinādams, ka kungiem nekad nevar teikt taisnību. Ko tur ātrāk, no nu Jānis piekrunājot, viņš sāk gorīties un mosīties, pūlēdamies sagudrot labu atbild, bet te māte par laimi mētas viņam palīdzēt. Cienīgs Lielas kungs, mēs jau šo vadām pie glābējiem. Viņa saka, rādījot ar roku uz blakus sēdošo vedaklu, kas arī nobijusies un pārsteigta, bet tomēr tīkami uztraukta, tvīkdama un sardam skatās ar savām mīlīgajām acīm uz skaisto brauco jātnieku. Kas viņai kait? Nevaram zināt, cienīgs Lielas kungs, kas par kaitētai uzlaidusies, dižais kašķis vai zirgu kraupē. Bet visāda vienā svātīs, braucam leišos pie katoļu mācītājiem, lai raugātu vai nevar ar svētīt ūdeni kā līdzēt. Mums pašiem pietrūkst padomu, nezinām, ko sākt, ko būt. Mākslā maāte jau raksta vai dziesmas, un piemiņā pata sāk dama pusbalsīšu, nukstedot un gaudot, kamēr lepnais kungs ar nepatikšanu klausās sievas atbildi. Ar vislielāko patīkšanu, nu, kodamies daļās zeltainītes skaistajā sajā un viņas mīlīgajās acīs, tomēr viņas stāvotais, brašais kumeļš, stāvēdams tagad uz vietas, uzmetis arī ciešāku skatu zemnieku pājūgam. Un te nu viņš redz vienu no šiem loķiem, Tik uzvedinoši, tik vilinoši, ka viņš bez jebkādas tālākas apdomāšanās, stiprā zvīcienā atbild uz viņas bildinošo sveicienu, nekāds nejādams, ne par kanču saktieniem, ne par iemūžtu raušanu un mutes plēšanu. Bet šoreiz nenāca neviens no šiem sodiem, tādēļ, ka viņa kungs bija tā nogrims, ar saviem skatiem, daļās zeltainītes skaistajā ceļā un viņas mīlīgo atsiglaudos ka viņš necēloja savu zemesvīru, necēlojot par to sadusmojās. Viņa atradās tagad abi vienādā līmenī, kā kungam patika zemnieku meitene, tāpat viņa varanājai drūmakam, atkal zemnieku ķēvelē. Kad jau nu skaistajai zeltanītei bija tik nejauka kaite, tad kungs noskatījāmies uz to tādu nožēlošanu, pamāja zemniekam ar roku, ka tas ar savām sievietēm var braukt tālāk, griežot zirgu no pajūga nost. Jā, izsoli vēl tālāk. Kutrais, labi audzētais, pienācīgi iedīdītais ērceles arī soļo mierīgi tālāk, neatskatīdamies atpakaļ, ne arī iezviekdamies, kad nevar, tad nevar. Ko tur darīt? Šā teiciena gudrība, man liekas, ieskatām, ir ieskatoties tajā virsmeļā. Gabalu pabeiguši, braucējot pēc cita, atskatās pagāju. Un kad redzam jātniekus, jau aizgriežamies aizpērzes līnuma, Bāibelē, paskatīdamies uz vīramātei, kāda uzreiz mācīja, tik gudri atbildēt, viņš ticēja taviem vārdiem un ījāmies īri tālāk. Kas tā par mācīšanu, tik tālu no laimi teica, tālu no citas, nekas gudrāks prātā neiešāvās, atrunājās pārmetumainā balsī vīramāte. Labi, vēl, ka viņš bija tāds muļķis. Kam visu, ko var ieteikt? Tāda laime arī, ka pagājušā nedēļā bijusi augstējusies, dabūjusi grūtības, un tie atlaidušies, un no tām tev radušies šādi izsmeļķi gīmiji. tos redzot, manā skatījumā, minēta blakus šāvā prātā melstam kopā ar lipīgu slimību, un viņš tos ieraudzījdams, arī viegli noticēja maniem meliem. Bet, ja būtu iedomājies slikt parādīt robaidu dziļumus vai, vai ceļu galus, Kas tad būtu noticis? Varbūt jau tagad atrastos pie viņa, vai nu tepat grozā, vai tur mūžā, pie pilī, un mēs ar Jānu varētu gaidīt līdz rītam, kamēr viņš gar tevi apriecājas, varbūt arī paturēt tevi ilgāku laiku. Un mēs tad ar Jānu varētu braukt divi vienu uz rūtsu, un novest saviem vēsturiem, kā tev ceļā izgājis. Tu ņemtu to viņa veco strandē no ceļa un pārsēdzies ar to. Un nevis tā vaļīgi sēdēt, rādījama katram savu skaisto snuķīti, no kā nekas labs, tikai ļaunums vienmēr var mums visiem notikt. Baibi no arī klausīgi paņēma veco villainas ķēpesku un pārsadzās to tā, ka seju nemaz nevar redzēt. Un, ja tagad mums vēl kādi kungu kārtas vīrieši jās, nāks vai brauks pretim, tad būsim gudrāki. Poklausā balsi, kā pamācījama runātā, māte. Tik līdz pāraujuši baznīcas krogu un augumā, un neviena cilvēka nekur neredz stūmā. Tu baiglies, tu turi tādu savas rokas, sev aiz muguras, un es tās īklis sasiešu ar lakatu. Ja prasīs, kur braucam, un kas tu tādi esi, tad teiksim, tā ir traka, tik līdz uznāk dūlums, tad plēš visiem acis ārā, vedam viņu lēšos pie glābējiem. Bet tu tad arī neskaties visam, nevienam mīlīga acīs, rādi ārēju ģīmi. Valbi acīs kā neprātā un griez zobus, zini, zemnieku cilvēkiem visādi jāmāk, visādi jāvar, ja negrib ļauties samīties citiem pa kājām. Bāībelē par tādu vīramāta mācību nāca smiekli, tomēr viņa savaldīja smieklus un solījās darīt, kā likts, bet Jānis Kādis rodamies teica, Kad tas ir uz vietas sastāvdaļā. Ei, dārzais, ej, ej nerunā kā neprātis, sarai to māte. Mūsu kārtas vīrieši, viena sieviešu dēļ, nekad neiet ar kungiem kaut kādā, tas nav vērts, un kungiem pretī jāturis tikai ar gudrību un viltību. Kad rādīs ļaunu dabu un ar spēku pretosies, tad maizes ēdēs šai saulē nebūsi. Kungu kārtas cilvēki dzird dažreiz gan ejojot sieviešu dēļu zubaniem. Mūsu kārtas boišiem, ja krogu, telkā vai tirgu samanā kā dūmaka dēļ, dumpī, pietiek, ka krīt viens otram matos, un tad labi izvilkās. Vai arī ar dūrēm saduks nīries, bet to es tevi gani teiktu, savu baigbali te tu tur drēbti un visur redzēt, kā viņa nesas, lai pat savas brīvības un augšupielīdzekļu dēļ nekrīt likstā, neaizmirsti vecus jau dziedāto gudrību. Balta ķēve! Skaista sieva, tā bija vīra nelaimība. Balta ķēve mazgājama, skaista sieva klābājama. Arī tu baigies, un kā vējies pati parādīties kungiem acīs, zini, kungiem dižava ar, dižavaļa. Tie drīkst ņemt visu, kas tiem patīk, lai Dievs nedod saskatīties ar veco turlaunieku, tad jau tūlīt būtu uz kādām dienām vai nedēļām jāiet viņa mūžā. Viņš mums kungam racīja, un mūsu kungs. Lai gan pats godīgs, radam, neko nelieks. Ko tāds vecs sācis vēl uz sievietēm skatās, smējās Bībeli. Viņa reiz redzēja, ka tas jau ir gata vai nāvis, nevis pienācīgs, vairāk nekā tikai par to gan var dziedāt. Vectam vīram lūpā drābbrā, baltu ķēvi sadlojot, ap sadlojis noglaudījis, nedrīkst kāpt mugurā, dziedam un zobojies par vecu vīru un jaunu sievu vai meitu, kā gribēdam. Tik pielūko, ka pati neiekrīti turlauniekam vai kādam citam, kādam neapstrādājumam, vecim nagos. Noteikti vīramāte, paklusā balsī, bet nopietni gandrīz dusmīgi. Dažreiz atkal, vesks vīrs ar jaunu sievu, dzirdot darot brīnumu lietas, ierunājās Jānis. Tā vecais salgoznieks pieguļā reiz stāstīja par kādu notikumu mančēniekos, turienes dievamalkos dzīvojas bandanieka tēvs, jau pavisam vesks vīrs. Bet iedomājies, pa otrreiz precēties un paņēmis jaunu brašu meitu. Kaimiņā dzīvojošā būrvis, tas bija bijis bagāts, ar burbuļsānu labi sapelnījis. Kad nu būrvis manā mīļā, sev pienākam, tas negribēdams savu krājumu no vienam atvēlēt, aiziet aizpērts un apgrozījis zemē veselu putekļu daļu, un apakuma vietu nolīdzinējis nosaka šādus burvības vārdus. Tas vien drīkst šo krājumu ņemt kas par to pārjāja ar nodīrātu ķēvi, citiem visiem, kas krājuma aizskar, uz vietas, lai nāviktu. To sacīs, sakoties, mānstrāvis, go mājās, un otrā dienā nomirst. Bet, kā danis, gulēdams, piektī dienas vidū, bijis visu redzējis, kurš kopais nav drusis, noglabā savu krājumu, dzirdēja arī viņa stipros gudrības vārdus. Bandanīka tēvs labi saprot, otrais tādu krājumu vairs neatradīs. Bet kā tam tik klāt, kur lai dabū un nodīrītu ķēvi, ar ko vēl varētu jāt? Vecis domā, domā, beidzot viņam iešauts lapas padoms prātā. Kad viss aizgājašā pļāvā vākt cienu, viņš atcauc piepērt savu sievu, liektē noģērbties plikai, nomisties četrrāpus un teikdams: šī ir laba, nodīrīta ķēve, uzsēž tēmas mugurā un pārjāri pār aprakumu. Tad ņem naudu ārā, tiek bagāts vīrs. Un burvības vārdi viņam nekā nekait. Ar burvijas naudu jaunais bandanīks vēlāk uzņēmis dziļāku mājas, viņa bērnu tur vēl tagad dzīvojot. Reko izdarījis vecis ar jaunu, brašu sievu. Veca to nekad nebūtu spējusi. Nobeidz Jānis savu stāstu. Visādas blēņas pasaulē notiek, visādas stāsta, bet visām nevar ticēt, notic māte. Brašais kungs brītiņu jādurumā, jau tādā stāvoklī domādams bēdīgas domas par redzēto skaisto zemnieci un viņas nejauko kaiti. Bet tad viņas skats sākas staigāt pa apkārtējiem, plašajiem kalniem, lēzenajām ielām un stāvajām grava atkalnē. Un tā viņa prāti un domas novirzījās ar vienu vairāk no redzētās nelaimīgās vīdes izskatuma uz dabas jaukumiem. Brīdi kluss lūkojies apkārtnē. Brīnišķīgajā, jauku, gautā stāvoklī un sevi par visu redzēto nopriecādamies viņš nevarēja nociest, izscīt savu prieku, sajūtu arī savam pavadonim. Zirgu pieturējot, un aizkatīsimies atpakaļ, viņš teica, Rēmērts, mēs gribam būt gandrīz tikpat kā Šveicē, apskatieties, cik daudz dažādas un brīnišķīgas jūtas visapkārt, šajā ielā jāsai zaļaspjābas, pilnas ziedošu puķu. Ceļam abās pusēs, jau grāvījumā, taks dziļas erdzītas, tāpat blakus no augstā kalna, pa koku saknēm, ķēršļiem, grumbām un kokaņiem un oliem lēkā dūmā un sauleibē dūmā, ir izbuļķains strautiņš. Kaut zemāk, blakus strautiņam, idzi no zemes ārā jautra avotuņš, slapjā dūmā un matrinātā veidā zāļu no plakāņa. Bet tur tālu dziļās gravas stāvajā atkal. Sevišķi aizsāles pusē neredzama kāda zālaina zaļuma. Apkārt krūmu puduriem un zem tiem atkal nevienu vietu tādu barožu, ne tikai pelēka, tie kūstošie un vēl ar vienu neizkustējušies sniega blāķi, pagājušā ziemas milzīgo putekli. Kūstošās sniega vadaņi, apņemdami sevi no mežiem, pļavām un laukiem satakošās tērces, valkus un strautiņus, dunēdami un dindēdami. Grāvis dziļi nāk, gāršas lejup, meklēdamies apstājas un atpūtas vietu. Jā, Rībērt, mēs esam kā čūne ceļā, jau tādā mazā veidā. Varbūt Franka kungs pats tur nesmu bijis un no sevis nezinu, ko teikt, bet ticu jūsu vārdiem, un jauktē ir patiesa. To es arī redzu, ātrāk sakot, 3.4.4.4. Turpmāk viņa brīdi jāai klusēdam, griezdamies pa ceļu kalnu. Viņa ieraudzīja pat taciņu blakus ceļam, nākam lejup trīs dāmas, visas drēbušās gaišos vasaras džērbos, ar skaistām platformēm galvā, viena bija vecāka, divas jaunas, pieejājas pretim nācējām blakus, pirmais jātnieks pieturēja zirgu un, paceldams savu skaisto puškoto cepuri, sveicināja tās pie tam laikam bildams: Atvainojiet man, augsti dzimušās dāmas! Te es jums gluži svešs cilvēks, ņemot brīvību jūs uzrunāt, bet apstākļi spiež man to darīt. Nogrimšķinā jau tā, kā apgabala krāšņo kalnu un mīlīgo ieleju apbrīnošanā, liekas esmu apmeldījies un noklīdis no ceļa. Nezinu, kurp man doties, pa labi vai pa kreisi, vai jā, taisni pat tālāk, lai nokļūtu krusta kalnu muļžā. Ja skaistās dāmas nav šo burvīgo bristaļu un tumšo meža iemītnieces, Nāres, un nav arī no citurienes atceļojušas svešinieces, bet šajās iedzīvotājās, tad padavīgi gribēja lūgt, parādīt man pareizo ceļu. Vecākā kundze, pagriezdamā smagā psihologi, gribēja jau laikam teikt un parādīt ceļu, kad viena no jaunajām pasteidzās pirmā runāties teikdama: Vai cēlēs bruņinieka kungs drīkstēs uzticēties mūsu vārdiem? Varbūt mēs esam nāres. Un nārām dažreiz ir paradums tīši vilt un maldināt jaunus, skaistus vīriešus. Kad bruņinieka kungs jādams pa mūsu rādīto ceļu, neejā jau tādā augstā mežā vai nāru dārzā, no kura nekad vairs nevar kļūt ārā. Šo vārdu runātāji bija slēgta, braša, jauna, tumši ar uzliem matiem un tādām pat acīm. Runājot, Pabeigusi savu teikienu, viņa kā pati sevī paklus iesmējās. Jā, Tīsna Ganka skats tomēr nevis vērsās pie viņas, bet viss likās piesaistīts pie otras jaunas, mazas, skaistas blondīnītes, kas stāvā daļai no saurup no abām pārējām, bija padaļai aizslēpusies, aiz ziedošs ceriņa krūma, tā ka tikai viņas sārtā sēņa ar zilajām acīm un gaiši dzeltenajiem, padaļai savvaļā izplūdušiem matiem bija labi redzama. O, nokļūt tādā burvīgu nāru valstī, es vienmēr būtu gatavs, un vēl jau labāk, ja no turienes nekad vairs nebūtu jātiek projām. Izsaucās bruņinieks, priecīgi iesmiedamies, paceldamies kāpšļos un pret dāmām, gan lamīti paklanīdamies. Na, tad man jāsaka un jāsaka, drusksirdīgiem bruņiniekam ceļš, viena alga vai nu tas novedīs burvīgu nāru valstī vai tikai mirstīgu cilvēku miteklī. Laipni pasmiedamā teica vecākā dāma - Mans kungs, jūs esat uz pareizā ceļa, jāiet tik pa to kalna augšup. Tur uzjājuši, redzēsit nelielu kādu ēku puduri, tā pati būs krustkalna mūža. Maldīties nekur vairs nemaldīsies, jo viena pati mūža tur tik saredzama. Mazākai pašam, kas vecākai dāmai runājot, bija panākusi drusku turpmāk, nogādamās blakus ceriņu pudurim. Tā kā viss viņa augumā kļuva nu redzams, arī lūkojās priecīgi, smaidoša pretim jādzienam, kuras dedzīgie skati likās glābīties ap skaisto zeltainīti. Ir viņš, ir viņa redzēja, saprata, sajūta, ka tie viens otram patika, un abi bija bezgalīgi priecīgi, ka satikušies, ka viens otru atradušies. Pateicies nepazīstamajām dāmām par ceļa parādījumu un atvainojamies par viņu uzkavēšanu. Jāatnieks paceldams savu plakumu, un vairāk kārt puscīdamies jāiprojām, ar saviem skatiem vēlreiz apkambams skaisto meiteni. Otrs jātnieks, klusas sveicinādams, paiet dāmām garām. Drīz bija nozuda dāmas acīm, aizgriezdamies kā mūžni, ielocījis kokiem un krūmiem. Dāmas nusprieda un vēroja, kas tas par kungu varēja būt. Vecākā teica: Nē, mūsu apgabalā tas nekad nav redzēts. Mēs satiekamies ar visām šās apgādnes ģimenēm. Es pazīstu labi arī visus viņu piedarīgus, tomēr šo nebiju vēl redzējusi. Ko mēs tik daudz te vēl te pūlējamies minēt? Iemiesim mājās, tad jau dzirdēsim, kas tas ir un kas tam par vajadzību. Jā, tante, iemiesim mājās, kamēr viņš neaizjāja projām, tad nebūsim viņu nemaz vairs redzēt, stumbinājās kā bažģīdamās mazā blondīna. Agnēselaina, Agnēselaina, izsaucās vecākā dāma, apkambama blondīnīt. Tas ir labi, ka tu tā gādājies par skaisto svešnieku un vēlējies to vēl redzēt, vai tu jau ievēroji kādu stipru iespaidu uz viņu darīju. Tiešām, vai tu to mīļā, tanta notiesas sakti, brīnīties, щarp brīnīties, noticā, vai tu ne redzēji viņu tikai uz sevi vienlūkojamies, atbildēja tante. Viņš jau visu laiku ar savām acīm, kā Agnese vienlielojās, gluži tāpat kā zemnieku bērni, kas prancā izzīta, redzēdami to tirku uz galda izliktu, bet nevarēdami to dabūt. Smējās otra jūnava. Ar saviem aizsīgiem skatiem viņš likās skūpstam visu tavu augumu no galvas līdz kājām. Ai, labā, tanta, izsaucās blondīnītes, taim mīlīgi pieglaustamās. Ja tas tiesa! Ko tu un Lapa sakāt, tad varu teikt, šī ir laimīgākā diena manā mūžā. Neviens vīrietis nav mani nekad tā būris, kā šis jaunais bruņinieks. No es saprotu to vārdu patiesību, kā brīnumu zābakstu jai var pilnībā baudīt tikai tad, ja tur līdzi ir arī kāds mīlīgs, patīkams cilvēks. Ai krāšņie, embuta skalni, ai jūs mīlīgās, zaļās ziedošās ielas, tik tagad es redzu. Un sajūtu pilnīgi visus jūsu jaunumus, pēc tam, kad manā acīs viņa redzējušas šo neredzēto bruņinieku. Un cik viņš jauki mācīja runāt, izsaucās Laura, kā palīdzēdama Agnesei brīnīties. Jā, viņš runāja tik gudri un talanti, ka taisnība jaunā meitā nevar patikt, smējās Anta. Lai viņš runāja kā runādams, gudri vai talanti, to es nezinu. Es arī viņa vārdos nemaz neklausījos. Tā es visu biju pārņemta no šādas skaistās negaidītās parādības. Viņa balss vien jau man tā būra, ka tur nekādas gudrības vairs nemeklēja. Ai, dzīvot ar tādu vīru kopā, redzēt to ikdienas ap sevi, dzirdēt viņa balsi, kas tā par laimību. Pat mirt tādā tuvumā būtu viegli un patīkami. Pērn dzirdēju, ka mana kuzīna, no pirmās radībās, nonirusi savā vīra rokās. Ai, es būtu griba katru brīdi mirt viņa rokās, vienalga vai radībās, vai kādā citā kaitē. Agnēsilaina, nopietnā balsī teica tante, no stādījumā staigājot priekšā, es redzu, tavai aizgābtība nav jauna smags un reizes vieds, Tu mana mīļā mazā sirdsdrošta līnija klausies, ko es tev teikšu. Gan drīz viss trauktos sākas kalnos, iztecēdami no dzirdiem avotiem, un tad saulē mirdzēdami un jautri burbuļēdami, rīt pa zaļām nokalnēm lejup, meklējami ceļu uz zaļām zīdošām lankām un brāngām upēm. Bet vai visi tie sasniedz šos jaukos gala mērķus, citi apsiņķst un pazūp tūkstnesīgos bada tīraļos? citi apstriega un nogrimsta melnā dūzgājā, kuros tikai rētiem nedaudz lemts, visu ceļu gaitu plūst pa jauktām ziedu pļavām, un tā pēc galā savienoties ar dziļu upi. Tāpat ir ar cilvēku mīlestību, jaunieši būdami vēl bez bētrām un dzīves ļaunumiem, priecīgi un laimīgi sakti, un kādā dienā un kādā vietā saskatās, samīlās un šķiet visus paradīzes jaukums. Nolaidušos zemes virsū, visa nākošā dzīve rādās kā īņa īņķaino puķu ielei, bet dzīves nopietnība, dzīves bardzība un ļaunā apkārtnes samaitā un izposta viņu domāto jauko mūža gaitu. Tikai dažiem ar gudru padomu, cietu gribu, izturību un 1% - labvēlīgu apstākļu sagadīšanos, izdodas savu mūža ceļu notaigāt, nospraustās līnijās, pa jauktām vietām līdz spožam galamērķim. Agnese, laina, Agnese, tevs mīlestības un laimības strautiņš pat labi liekas sākāmies mūžā, krāšņos kalnos, mūsu kurses Šveicē un jau kā ziedoņa dienā, lai tas tev ritētu tik jauki un patīkami, cik vien iespējams. Bet tagad iesim mājās, lai dabūnam zinātu, kas tas svešais kungs ir, un lai jūs divi dabūnat atkal saredzēties un zinātu, vai jūs pēc savas kārtas un stāvokļa. Saturat kopā vai ne? Pēc visa izskata un dabas jūs liekaties viens otram kā laisti. Viņš ir tik stāvs, gražs un cēls, ka katru sievieti var uzreiz apgūt un aizraut. Un ja viņš būtu kaut kur pusi tikai tik labs un likumīgs, cik viņš ir cēls un ārīgi patīkams, tad tu, Agnēs, būsim laimīga un bez gala laimīga. Turpmāk, aptnieks pa to starpību bija uz Jānis Kalnā, kur redzēja izplatāmies. Plašu līdzenumu uz visām pusēm. Nē, tālāk bija redzama mūža ar vairākām ēkām. Pieejā stuvāk viņš redzēja visām tām sāls jumtus. Kungu nams, kas atradās līdzās plašam pagājumam, pie viena stāva kolekcija, ar nelieliem logiem un arī ar sāls jumtu. Tur jau priekšā uz sāla sēdēja kungs vīrietis ar jau stipri iespriezu vēršu, un tādiem pat matiem. Labā rokā viņš turēja nūju. Vilkdams ar to smiltīs sev pie kājām dažādas sēdes, kā arī burtus, bet kreisā pusē pie ēkas sienas atslāpta pieredzama prāta ķēņa, kuras līkais virsmas gals bija aptīts ar drēbi. Jau iepriekš dzirdējis, ka krustkāna kungs ir klips un var paiet tikai ar nojumes un ķēngas palīdzību, jātnieks noprata, ka šim vīram vajag būt pašam kungam. Tādēļ viņš dzirku pieturējis un pateicis labdienu, paicājot. Vai viņam esot gods runāt ar kurš uzkalna kungu Mirbachu? Un kad dabūjis atbildi, ka tādsots, viņš izslēdzas no sadliem un devis zirgu savam pavadonim, piegāja zirgātaim klāt un stādījā ar stampriekšā. Johāns Franks, nāku no Bāztas, Ostena sakna. Viņš liek jums draudzīgi sveicināt un uzdeva man nokārtot ar jums kādu lietu. Kāda tā būtu? Teicama aizskunks, pamādams viesam ar roku un rādījams uz svabado vietu sev blakus. Tas būtu jūsu aizdevums viņam, trīs simtu dolāru lielumā, to es gribu viņa uzdevumā jums samaksāt. Jūs esat viņa mūžas pārvaldnieks vai cīmērbaks? Nē, tikpatāls radinieks. Pats Ostens sakens nejūtas īsti vesels, un pārvaldnieks aizņemts ar zemnieciskiem darbiem. Tādēļ es piedāvājos naudu atvest. Nodot jums. Pateicos par laipnību, Franka kungs. To darīju ar īstu prieku, sevišķi tam dēļ, ka MBT šai daudzinātā kursa šveicē nebija nekad vēl bijis un gribētu to redzēt. Bet sakiet, kur tad Osteņsakena kungs ticis tā pie naudas? Līdz šim viņam naudas lietās, kā saka, āāna ar vienu badījušies. Viņa jaunā kundze dabūja šīs dienās, izmaksātu savu pura naudu. Viņš precējies Panteņdiskānu ģimenē? Jā, dabūja pašu jaunāko meitu Dotteru un matu izmaksāja meitai pūru. Panteņdiskāna ir atraitne. Viņš pats mirs, to jau zināsiet. Zinu, zinu, viņa ir dzimusi Vīsniņā, Veltru publikā un redzēsim, kā no šāda kapitāla meitai pūrā - 4000 florīna. Es pats tos aizvācu vakarā, atvedu. Jūs dzīvojat Postendē, ne pašā Postendē. Es nomāju Postendes malu mūžu, kā gadi, un tā kā Hāna kundzei nav mūžā neviena, kam varētu uzticēt savas svarīgākās darīšanas, tad man bija jāuzņemas nodot naudas nootam un meitai. Bet kur nokārtosim mūsu darīšanu, tepat vai iesim iekšā, iesim iekšā, lai lūgtu, teica Mājas tāls, uzceldamies. Vienā padusē, apsiestam sevi ķēnku un lecēdamies uz otrā rokā turēto nūju, kliboja mājā, vēstam viesu sev līdzi. Kad viņi bija darīšanas nokārtojuši, viens saņēma naudu, otrs kvīti. ieradās kāds jauns viesis, jau labi padzīvojis kungs, skaistu, labi koptu, melnu smilšu bāžu, kura bija jau iesirma, bet pēr tām matēm likās vēl pilnīgi melni, un ceļā un rudījās acīs. Pielaisāms vēl jaunības spēks un dzīves prieks. Mājas tēvs savus viesus iepazīstināja. Tā Franks dabūja zināt, ka otru viesu saucot Lucija no Gallēna. Dzirdēdams, ka Franks, esot no Postēnas, ganības, viņam stāstīja, ka turpmāk viņi būšot kaimiņi, kaut arī pat tālu. Viņš aizejot uz dzīvi, aizdzirdot mužā, ko mantojot no sava radinieka Hilasena, kādēļ arī uz priekšu saukšoties par Baronu Gāldenu Hilasen. Esot jau pāri reizēm bijis, apskatījis mūžu, devis jau dažus rīkojumus, iepazinies arī ar ievērojamākiem kaimiņiem, aizdzirdis, esmu prāta un liekoties būt arī laba mūža, lai arī Franka kungs esotu tik laipns, apmeklējot viņu aizdzirās, un kā jau īstenis zemkopis, izlīdzot viņam ar labiem padomiem un aizrādījumiem saimniecības lietās. Pat ilgi ceļodams pārzemēm un ar zemkopību nenodarbodamies, maskot no šīs rodas. Kad Gan bija jau izrunājušies, un Franks gribēja atvadīties, Mīlbāns neļāda viņu vēl projām, ielūgdams pusdienā. Liels bija Franka pārsteigums un prieks, kad istabā, ieraudzīja visas trīs pirmītējās dāmas, no kurām vecāko Mīlbāns stādīja viņam priekšā par savu kundzi. Šī atkal kā mamāte iepazīstināja ar abām jaunavām. Mazo blondīnīti minējama par Agnēzi fonbrigēnu no stendas, un otru jaunu nosaukt par Laura von Butleru, stendas kungu auģu meitu. Na, vai bruņinieka kungs viegli un pareizi atrada meklēto mūžu, jeb vai meža nāres bija to maltinājušas? Sēžoties pie galda, likteņdrukā un runīgā jautāja mamāte Frankām. Kā redzat, cienīgā kundze, esmu vesels un laimīgs, esmu sasniedzis savu mērķi, citu darīšanās. Vai arī pats savā stāvā sasniegšu, kas to lai zina, viņš pie atbilddes vēl paklusu piebilda. Mīraba kundze saprata viņam īklainā teiciena attēlu, un viņam tūlumā sēdēdēdama, paklusā balsī, kā sevī runādama, teica. Drošam bruņiniekam, alaž viss izdodas. Frank's brīnījās par savādos sagadīšanos ka viņam un Briganes jaunākajai kundzei, kas dzīvo viens otram diezgan tuvu kaimiņos, iznākusi satikšanās, un pirmā ieraudzīšanās tālu projām no viņa dzīves vietām, šeit, vēsturiski romantiskajā mūžā. Jā, tāds liktenis, kas mums turienes apgabala iedzīvotājiem būt, smējās Agnēs. Raudā, jaunais aizdzircība kungs, barons Galenis Hilensons, uzturējies savā jaunajā mūžā. Apmeklējis arī jau daudz turiešus, bet ar mums iepazīties tam arī iznāca tikai šeit. Tagad nu, mēs satiekamies te diezgan bieži. Viņš apmeklē manu tanti un onkuli pa divi reizi nedēļā un stāsta mums par saviem piedzīvojumiem Japānā, Flandrijā, Burgundē un Parīzes galam, kā arī par savu ceļojumu uz Florenci, Vēnpadīgu, Neapoliņu un Romu. Še uz Zembuļi vajadzētu! pa jauko ziedoņa un vasaras laiku braukt visiem kursa kungiem un dāmām, kam apstākļi ļauj un kas vēlas ar citiem iepazīties. Kāpēc šai nolūkā ceļot uz tālo sveici, kad mums sava sveica tepat tūmā, teica Būtlara Jankundze. Ēdoties ieradās vēl trešais viesis, To monētas Frank's un Gallinam stādīja priekšā par savu tūkainu, embuļsmužas pārvaldnieku Fondāri Ark! To sēdināja citi līdzās pie galda, un viņš ēdot stāstīja, ka sarunas starp Mirbaha radinieku, puziņkungu, Emeriku Fondu īņķu un viņa laulā to draudzeni Agnesi, dzimušu, Osten Sakeni, ar Lielai Latvijas un Embuļsas īpatsniekiem, brāļiem Četlerim, arī Banka-Itātras pakautnes, Bija arī ieradies puza Smirbaks, strīdējies un kaulējies tad veselas divas dienas ar abiem četleriem, līdz tie beigās pielaidušies pārdotam, embuti par 50 tūkstošu florīnu. Tā kā Lielai Latvijas četlere ir hercogam tuvi radinieki, tad atļauju mūža pārdošanai no hercoga, kā savas radu ģimenes galvas, tie dabūs viegli un drīz, bet paies gan varbūt ilgāks laiks, līdz izdosies dabūt atļauju. No poļu ķēniņa, teica Fondēra Arke. Es tad no rīta tikai šogad palikšu tur par pārvaldnieku, tādēļ, ka jaunais īpašnieks pats domā nāktu zem būt, tad dzīvot un mūžīgi novadīt, bet līnijas arē pastāvīgi uzturas Ziglis Munis Četlers, ar savu kundzi Annu, dzimušu Denhofu, un tur tagad pārvaldnieks arī nav vajadzīgs. Jā, kamēr dzimstkungi paši sāk dzīvot savās mūžās. Un ne uzturs vairs ārzemēs, mums pārvaldniekiem sāk pietrūkt darba. Nu, ar kas kungs visai tomēr nebažīties, teica Lucija. Es jau, nu, apņemu tagad gan pats savus, aizdzird mūža vadīšanu, redzēs, kā man veiksies, ja neko laba nepratīšu. Varbūt nākamajā mūžā būs pārvaldnieku. Laikā būdams, bet man būs patīkami dzīvot ar savu radinieku Ameriku. Tik tuvos kaimiņos, kā teica Mirbaks, un eksemplāra mūžā, arī patērētā pāriešana mana radinieka piedarumā liecina, atkal, ka pašai ar vienu vairāk sārūpē, gan lielizmeļā ir milzīga platība, tomēr arī imūns ir ļoti laba mūža, un kur tad viņas vēsturiskā slavenā pilsēta, Dienvidas, Grandījuma centrā - viss tas nu iet ķetlēriem zudumā. Es biju tas, kas pirmais savu radinieku darījušo mūžu uzmanību. Rāns no visa šīs sarunas nedzirdēja tikpat kā nekā. Viņš bija pastāvīgi nodarbināts ar dāmām. Piekāpes dēļ un izgudrēm viņš gan mainīja dažus teicienus arī ar mamāti, un brāšos laido Lauras Jankūdzi, bet visa viņa vērība bija piekriesta mazai blondīnītei. Viņu abu laimība bija tik pilnīga, cik vien tā pirmā iepazīšanās dienā, un cik to starpību var būt, par ko viņi īsti runāja. Ko viens otram teica, vaicāja vai atbildēja, to viņi vēlāk paši nebūtu varējuši ne citiem ne sev pasakīt. Bet šis pusdienas laiks viņiem aiztecēja tik jauki un tā ātri, ka francis, ieceroties, ka viņam jāiet prom, atmodās kā no sapņiem, bet laiks bija iet, laik šķirties. Viņa pavadonis jau gaidīja ar zirgiem, tur jau priekšā. Nama māte iedomājās jauniešu priekus vēl paildzināt, uzaicinātam abas jaunas. Iet Franka kungu gabaliņu pavadīt un parādīt tam dažas augstas vēsturiskas vietas, ko jādams šurp nebija ievērojis, bet kas visas bija saistītas ar embolikas pagātnes lielajiem romantiskajiem notikumiem, sevišķi ar varā kursu virsējuša Induļa un skaistās Ārijas traģiskās mīlestības likteni. Mirbacha kundze pati pata, gājot līdzi, savu pavadoni Franks izsūtīja ar zirkiem uz priekšu. Un paņēmis Agnēs zem rokas, soļojot Mirbaha kundzei un Bortlara Jankundzei līdzās uz grāvas pusi. Ilgi viņi staigāja, kā kāpdami pa grāvu, atkal nēmā kalnupu, gan leistamies un slidinādamies lejup, gan brīžiem ķeramies pie kokiem vai koku zariem, gan turēdamies viens pie otra. Vietām Frankam Agnesa bija Jānis Nešus, lai nesaslapinātu kājas vai nekristu pie sakstām, saknēm un žakariem. Tā viņi satuvojās un sārda viens pie otra, un kļuvuši drošāki viens pret otru, daudz ātrāki nekā tas izcēlās, redzot, arī skābjot, jau tā iespējams. Ai, kāda necerēta, negaidīta, ātrā pazīšanās, ko stāva tā ka ieloci, kur viņas brīdi atradās viena-divi - teica Agnese. Davīgi, ka mēs viens par otru nezinājām nekā, nezinājām vispār, vai tāds cilvēks maz ir pasaulē. Un, nu, kādi draugi jau esam, te nu, gan jāsaka gluži tāpat, kā tajā skaistajā mūsu zemnieku dziesmiņā teikts, ko reizes esmu dzirdējusi mūsu istabeni marlīzi dziedam. No zemītes izsēdēja košs sarkans abaltiņš, no sirsniņas iemīlēju, neredzētu tēva dēlu. Līdz šim viņi par visu, ko bija runājuši, tikai par mīlestību, bija jokojušies un smejušies. Biebrīžiem čukstējuši, brīžiem pavisam klusējuši, katrs darbodamies ar savām domām. Tagad viņš ievaicājās: Jūs mani mīlat? Jā, es mīlu, tagad visu dizainu radību, visu, kas ir jauks un labs pasaulē, visu to es vēlētos apgāzt, turēt cieti un spiest sev pieskaitīt. Un jūs, manā ziņā, kungs? Un jūs vēl jautājat, vai manā acīs, manā balss, visa mana miesa un dvēsela nemunā? Neliecina, ko es jūtu un cik es esmu laimīgs. Tad zvēri, ka tu mūžam mani mīlēsi un nekad neatsitīsi. Viņa teica, pirmoreiz uzrunādama viņu ar un to un darījama to pati pa priekšu, kad viņš to vēl nereiz nebija uzrunājis. Šī drošā izturēšanās, šī neparastā uzņēmība no jaunas zelta īnes puses viņam bija pavisam kas neparasts. Viņš šķita sev tuvojamies visu paradīzes laimību. Viņš domājās, nolaižamies pār sevi, pašu debesu žēlastību. Satvēris meiteni savas rokas, viņš sajūsmināts vaicāja. Pie kā lai zvēru? Pie vispār, kas augsts un vērts. Tad zvērus pie tevis pašs. Tu esi visaugstākais radījums, vis svētākā būtne šī pasaulē. Es tevi mīlēšu, kaut zemes uzturpējies un debesuкруtu kopā. Nemīļais, ne zvēr pie manis pašas. Es esmu niecīga meitene, bet, ja gribi pie kāda svēta zvērt, tad zvēri pie abas svētajiem ūdeņiem. Zini, abu puses turējuši un vēl tagad tur par savu svēto upi. Viņa nedabūja savu teicienu nobeigt, jo pat labi vien to jās tālāk stāstā ar lauru. No nu, bija jāšķiras, sāla bija nolaidusies jau labi zēmu, rokas sniegdamies, abi viens otram teica: Uzredzēšanos standē vai Ninivas tirgū. Ātrā atvadījies Franks steidzās ielajā, kur pavadonis viņu ar zirkiem uz ceļa gaidīja. Rīkšos viņa līde uz mūžas pusi, lai līdz tumsē varētu nokļūt bātā, kādā vietā pavadonas ieminējās. Ārēj, Franka kungs, te mēs jādams šurp satikām to skaisto nenelēmīgo meiteni. Kādu meiteni, vaicāja Franks, kā no sapņiem atmosfērā, bet tad ir kā ko tālu sen pagājuši atcerēties, viņš teica. Jā, lai viņa brauc, lai Dievs viņai palīdz, mums tur nav nekāda daļa. Un viņš lika savam zirgam skriet tik straujoši sauljos, ka pavadonis tikko varēja tam sakot. Visas trīs dāmas lēniem soļiem gāja mājup, Agnese bija pieķērusies stāstā pie rokas. Ak, kāda diena, kādi notikumi, kas to būtu domājis, ka cilvēks vienā dienā var piedzīvot tik daudz jaunu un jauku? Kāds prieks būs mūsu mājās visiem, kad es sadarbināšos? Ko teiks, ko runās visa mūža, ja visi cilvēki dzirdēdami, ka viņu mazā mīļā gnēze ir brūna. Tev jāzina, tanta, ka gnēze, māte, māsas un citi piederīgi mājās mani ģērzi vien sauc. Jā, un nu gnēze precēsies, un mani sauks par kārgadas lielumā. Tā viņa priecājās un savā priekā. Augaļīgi apgāta, ir tā, ir druszene. Bet tad, saķērus galvu savā rokās, uzreiz sāka šņūkstēt. Kas nu ir tā īsi izbīlis, vai tēvs gribēs mani laist pie viņa? Asaras valdīde, man ir tikko dzirdama tvese. Agnēsela, nē, neselaimne, nezaudē dušu priekšlaikus, gan būs viss labi. Mierināja to Mirbaha kundze - Jā, tante, dušu es nezaudēšu, tev taisnība, un lai zemes uzturētu un debesis sagrūtu kopā, es turēšu doto vārdu un būšu viņam uzticīga. Viņa noteica atcerēdamās viņa kaislīgos solījuma vārdus.